Re, viss ēters ir te! Darba tirgu visvairāk tiek diskriminētas divas strādājošo grupas – jaunieši, kas tikko beiguši vidusskolu, un cilvēku vecumā virs 50 gadiem. Tā raidījumā Rīta panorāma atklāja Latvijas personāla vadīšanas asociācijas valdes priekšsēdētāja Eva Selga. Viņa pieļāva, ka tieši šīs grupas pandēmijas apstākļos visvairāk baidās zaudēt darbu. Lai gan daudzās nozarēs darba roku trūkst, tieši jaunākajiem un vecākajiem darba meklētājiem atrast nodarbošanos varētu būt grūtāk. Mums ir vecuma diskriminācija Latvijā, tā tas ir, un par to mēs arī runājam pietiekoši skaļi. Mums tiek diskriminētas pārsvarā divas cilvēku grupas, tie ir jaunieši, kas ir tikko beiguši vidusskolu, bez pieredzes, kuri grib strādāt. Ļoti daudz darba devēja nevēlas viņus ņemt un mācīt. Un otra šī grupa ir cilvēki 50+, kuriem ir jau vairāk kā 50 gadu, un arī it kā ir noteikti šī, nevis noteikti, bet ir tāda vēlme ņemt darbā jaunākus, ja, kaut gan tas ar laiku mazinās, bet mums ir jāsaprot, ka mums ir jāstrādā ar tiem cilvēkiem, kas mūsu valstī ir pieejami. Asociācijas vadītājs sacīja, ka pašlaik darba pārunās ir divi galvenie jautājumi – vai darbinieks vēl strādāt klātienē vai attālināt, kā arī vai darbinieks ir vakcinēts, kas ir obligāta prasība darbam klātienē.